Esiet sveicināti, dārgie skatītāji! Šodien, 23. martā, ir beigusies kārtējā saimas plenāra sēde, kurā tika izskatīti vairāki jautājumi. Un pirmais, drīzāk jāsāk, ir tas, kurš netika izskatīts tādu iemeslu dēļ, ka cilvēks iespējams no tā, ka zināja, kas viņu sagaida šeit saimā. Ārkārtīgi daudz kritika no opozīcijas, un iespējams, ka ne tikai no opozīcijas, bet tu visticamāk, pamatā tas būtu opozīcijas kritika un proti tiesības saraksts Juris Jansons. Viņam šodien bija jābūt ar atskaiti saimā par padarīto, jo viņš pilda parlamentārās uzraudzības funkciju. Faktiski, lai uzraudzītu tos lēmumus, ko saima ir pieņēmusi, lai tie arī tiktu ieviesti ar ieteikumiem, ar veicināšanu, dažādām metodēm. Ja viņam nav tāda tieša likumdevēja funkcija, bet dažādas citas funkcijas, kuras viņš var veikt, lai pātrināt dažādas procesus, lai mazinātu diskrimināciju, lai cilvēku tiesības tiktu ievērotas un lai tiktu ievērotas labas pārvaldības princips mūsu valstī. Taču es biju sagatavojis tādus jautājumus par Covid laikā tik lielu apmēru, mēs mēdzam neredzēt kaut kādas lielas un būtiskas lietas, koncentrēties uz detaļām. Un šajā gadījumā, tieši tā sauktās pandēmijas laikā, manuprāt, visu Latvijas pastāvēšanas vēsturē, un parlamentārās republikas pastāvēšanas vēsturē, šādi cilvēku tiesību ierobežojumi nav bijuši. Tāpat arī par dzimumu un iztiesību bija dažādi jautājumi, bet tas tiks atlikts uz kādu citu sēdi, kad tiesības sargs Juris Jansons atkal atgriezīsies ierindā, jo iemesls tika minēts, kāpēc viņš arī neieradās, bija slimības labs, tāda veselības stāvoklis. Iespējams, ka tieši tāpēc arī šis stresa spiediens arī kādā veidā imunitāte pazemina un tamlīdzīgi. Tā kaut kā. Nākamais priekšlikums bija mūsu LPV partijas iesniegtais priekšlikums grozījumi valsts prezidenta ievēlēšanas likumā un satversmē. Grozījumi ir paredzēti, lai prezidents tiktu ievēlēts, ka deputāti ir balsot aizklāti. Tas nozīmē, ka lai katrs deputāts var vadīties nevis no frakcijas viedokļa, bet gan personīgi pēc savas sirdsapziņas. Pretējā gadījumā, kā izteicās arī Vils Krištopāns, ka vajadzēs iecelt, piemēram, ģenerāla prokuroru, tad prezidents ievēlētais paņems priekšā listi, kur viņš redzēs, kurš par viņu balsoja, kurš par viņu nebalsoja. Un, tad arī tas rezultāts ir skaidrs. Un Ainārs Lesars pieminēja, ka mums nevajag vēlreiz levitu vai kādu levitu veidīgo apstiprināt prezidenta amatā. Vēlamies atbrīvoties no Sarmīja Cēlērs ietekmes prezidenta pilī. Viņš vēl pieminēja, ka tad jau vispār uzreiz labā patiešo liekam Sarmīja Cēlērti. Šim likuma projektam ir divas puses, tajā pašā laikā tas vienlaicīgi veicinās arī koalīcijas deputātiem, kuriem frakcija prasa balsot pretēji savai sirdsapziņai par Levitu, kurš ir viss nepopulārākais prezidents praktiski. Bet no otras puses arī tas palīdzēs nobalsot tām pašām apvienotiem sarakstam, piemēram, kuri zina, ka tautas acīs tas izskatīsies slikti, tas palīdzēs viņiem arī aizklāt nobalsot, nevienam nezinot. Bet tam ir divas puses, bet šāds priekšlikums, jebkurā gadījumā, tika noraidīts ar 21 balsu par un 65 balsīm pret. Nākamajā šodien saima vienbalsīgi atbalstīja arī es tā skaitā piedāvājumu grozījumus likumā par iedzīvotā ienākuma nodokli, proti, lai pašnodarbinātiem nebūtu jāmaksā avansā nodoklis. Patiesībā uz Covid laiku šis nodoklis, lai maksātu viņu avansā, jau bija atcelts, bet šobrīd to tā kā iestrādās arī likumā. Un šeit jāpiebilst, ka to, ko minēja šajā garajā budžeta pieņemšanas naktī koalīcijas deputāti daži, kuriem sirdsapziņa bija ierunājusies, viņi teica pagaidiet, ka mēs šo budžetu pieņemsim un pēc tam mēs sāksim arī optimizēt, ja pielāgot nodokļus. Šis ir viens no piemēriem, ka tiešām viņi to dara, bet protams, ka šis kopējā fona ir pietiekoši nenozīmīgs, ja arī tāds, redz, mēs kaut ko darām. Skatīsimies tālāk, kā rīkosies koalīcija. Un nākamais lēmums, kas tika pieņemts arī saimā par tabaks izstrādājumu,
augu smēķēšanas produktu, elektronisko smēķēšanas ierīču un to šķīdrumu aprits likumā, jo pašā nosaukumā ir ļoti daudz redzams, ka tas ir uz detaļām vērsts par to, lai aizliet kaut kādu tur aromātu konkrētajās aromatizētajās cigaretēs, bet piemirs par to, ka gan aromatizētās, gan elektroniskās jau šis e-cigaretes ir vienlīdz kaitīgas, tāpat kā arī tabakas izstrādājumu un to smēķē arī jaunieši, gan arī skolās, dūmu mākoņos, pieauguši cilvēki, un virkni deputāti arī mūsu frakcija, arī personīgi es, savās debatēs es uzrunāju, ka mēs dzīvojam demokrātiskā valstī un smēķēšana kā tāda, tas jau ir smēķētāju banda, jau smēķētāju asociācija varētu teikt, viņš neviens vairs neapturēs, aizliegt visiem smēķēt, tas būtu pārāk drastiski, tātad, bet tāpat kā nāvesodi ir nošaujot vai nāvējoši injekciju, jeb arī elektriskais krēsls, bet gala iznākums ir viens, tā ir nāve, un tāpat arī par smēķēšanu, vai tas ir elektroniskās cigaretes, vai tas ir tabaks izstrādājumi, gala rezultātā šie cilvēki, kas to dara, sirds ar šo atkarību, viņi pātrina savu veselības degradēšanu, pātrina arī nāvi, un nav svarīgi tieši kāda tabaka, un turklāt vēl pagājušā svēmas laikā, iespējams, tur vēl, es nezinu, detaļas visas, bet, piemēram, Nacionāla apvienība, viņi lobēja Philip Morris, tabaks izstrādātājs, nu, par to kaut kādā veidā tie bija viņa atbalstītāji, un tam līdzīgi. Arī šajā gadījumā te pamatā, manuprāt, negāja runa par vai e-cigaretes vai tabaks izstrādājumi, bet gan e-cigaretes konkurē ar tabaks izstrādājumiem, un tāpēc šeit sanāk lobijas, un Saimai nevajadzētu iesaistīties nekādās šādās lobiju lietās, gan azartspēles lobēt, gan alkoholisko dzērienu lobēt, gan lobēt šajā gadījumā nikotīnu, kas patiešām bojā cilvēku veselību, un es no savas puses piedāvāju aizliegt bērniem vispār līdz 21 gadu vecumam, un bērns 18 gados, tas vairs nav bērns, bet skaitās jau pilngadīgais, un tomēr tā pilnā mērā, lai uzņemtos atbildību par savu veselību, nu, un neiekristu atkarībās, tāpat arī skolā, ja kāds tur palicis uz 2. Gadu, kā tam līdzīgi, un viņi ir jau vairāk gadi, viņš smēķē un citi nesmēķē, tāpēc šī iemesla līdz 21. Gadam, un pastiprināt kontroli arī sabiedriskās vietās smēķēšanai, kā piemēram pie skolām es ejiet uz darbu, regulāri, tur dūmu mākoņi piepildītas zemē, skolnieki smēķē gan tās, gan šādas cigaretes, bet pārsvarā es redzu šo dūmu mākoņus no elektroniskajām cigaretēm, un galu galā konceptuāli šis likums jau tika pieņēmts Saima, nobalsoja par to, ka ir jāierobežo. Un pats interesantākais balsojums šodien bija par smēķēšanas aizliešanu Saimas telpās un arī ministru kabineta ēkās, jo Saimā ir vieta pīpētava, smēķētava, kur cilvēka smēķē var to darīt. Taču šodien Saima ar 43 par un 24 pret pirmajā balsojumā un 19 atturās bija līdzīgas proporcijas un tāpēc bija otrs balsojums, kurā 48 par, 24 pret un 15 atturās priekšlikumu atbalstīt. Tas nozīmē, ka tas šī bija pirmais lasījums, tas vēl tiks vēlreiz balsots, bet izskatās, ka smēķētavas Saimas telpās tiks aizliegts. Un personīgi, kad es eju garām šai smēķētavai, var jūs, ka no turienes nāk piesmēķēts. Man personīgi nav tā, ka šausmīgi tur kaicināt vai tā tālāk. Tāpat arī man nav faktiski nekas pret, jo smēķēšana tomēr, jā, viņa veselība bojā, tas ir pārāk tāds iesīkstējis paradums tautā un vienkārši kaut ko aizliegt smēķēt, tas būtu pārāk drastiski, bet par telpām runājot, no vienas puses var saprast cilvēkus, kuriem nebūs nekur jāiet kaut kur prom ārā, bet viņi var tur pat telpā smēķēt, bet kāpēc es novalsoju personīgi par to, lai šo likvidētu, šo smēķētu, tas ir tāpēc, ka, piemēram, tajās pašās rindu mājās, tur kāpiņu telpās vai uz balkonu, ja es traucēju kādiem citiem iedzīvotājiem, tā pats Saima, faktiski, tas bija iepriekšējās Saimās, lemts ir, bet Saima ir izdevusi aizliegumu smēķēt daudz dzīvokļu rindu mājās, faktiski. Tad kāpēc Saimas telpās mums pašiem būtu jāatļauj smēķēt? Tad vienīgais iemesls, kāpēc vienīgais, es demokrātiski tīri saprotu un uzskatu, ka cilvēkiem ir tiesības aiziet ātrāk no šīs dzīves smēķējot un arī atsevišķās vietās, jā, respektējot kolēģis un tā tālāk, bet otrs puses mēs tomēr esam paraugs, ja priekšzīme
tautas priekšstāvji, un tāpēc visur mums jābūt paraugām. Mums tur caurspīdīgi esam, bet ir visā mūsu kratā un visas deklarācijas par katru sīkumu. Ja, ko tu ēd, to skatās mutē. Tad šādā gadījumā arī, nu, ja mēs tur ierobežojam jauniešu, ierobežojam bērns, ja smēķēšana ierobežo arī tur uz ielas un citur, tad, nu, lūk, te rādām pašu piemēru. Rādām piemēru un arī saimnes telpās šo izbeidzam. Nu tā, tāds gadsimta balsojums. Tas arī bija viss šodienas apskatā par to, kas notiks saimnes plenāras sēdē. Mīlu, atā, čau, lai Dievs svētī!